Latvijas fotogrāfijas muzejā atklāts trīs somu fotogrāfu koprojekts, kas vienlaiks ir viņu kā trīs tēvu fotostāsti par saviem bērniem. Trīs dažādas pieredzes, vienam dramatiskāka, otram poētiskāka, trešajam nedaudz komiskāka. Izstādi, jo īpaši interesanti padara tas, ka viņu pieredzes ir ļoti atšķirīgas. Piemēram, Johannesa Rompanena pieredze varbūt ir tāda dramatiskāka. Viņam ir fotogrāfija sērija Lilija. Tā ir viņa meita, meitenīte ar īpašām vajadzībām. Meitenīte, kura nekad nerunās, nekad nestaigās. No pretējās sienas uz skatītāju strāvo daudz poētiskāka atmosfēra par divu brāļu ikdienu. Šī ir fotogrāfija sērija Sirds puksti, kuras autors ir Jūso Vesterlunds. Un principā man ļoti patīk, kā viņš pats pasaka par savām bildēm, ka viņa fotogrāfijas ir kā dzejoļi, kurus viņš nav pats mācējis uzrakstīt. Visa šīs trīs fotogrāfijas sērijas vieno tas, ka varētu teikt, ka viņas ir par to, kā mēs varam un cik daudz mēs varam palīdzēt saviem bērniem un cik daudz mums tas ir jādara. Savukārt Latvijas fotogrāfijas muzeja augšstāvā iekārtots fotogrāfa Akijs Nikoski un viņa meitas Astrīdas kopdarbs Jaunie spoki, cenšoties izprast meitas bailes, dzīves pārmaiņas un laika ritējumu. Abi nolēmuši to turpināt līdz 2058. Gadam, kad svinēs 80 un 50 gadu jubilejas. Un kad meitai būs vairāk jārūpējis jau par tēvu. Tas viss ir sācies ar to, ka viņi ir bijuši kaut kur mežā mazā namiņā, un ir sākusies liela vētra, un meitai ir ļoti bijis baila no vētras. Viņi pārģērbuši to meitu par vētras monstru, un šī visa fotogrāfijas sērija ir par to, kā viņi tiek galā abi divi ar viņas bailēm. Līdz ko viņai ir kaut kāda neizpratne par pasaules uzbūvi vai no kaut kā baila, viņi it kā to pārvērš šādā te fotogrāfijā, ietērpjot meitu viņas pašas bailēs. Izstāde fotogrāfijas muzejā Vecrīgā būs aplūkojama līdz nākamā gada janvārim. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.